Vispirms tu atbildēs uz jautājumu. Mēs drīkstam sākt? Pirmkārt, paldies, ka piekriti šo eksperimentam. Un jautājums par šo bija kādas sajūtas, ka tu zini, ka visi klausās sarkanā kanāla, jo tur ir trash. Labi, nopietni. Atšķirās no regulāras komentēšanas, ko tu ikdienā? Es īstenībā sākumā biju domājis vairāk muļķoties, akstīties, jo man vakar Kristiāns teica, vai aizvakar, ka dari visu, komentējot, ko tu nedari parasti virslies komentēšanā televīzijā. Izpaudies, izbaudi un tā, un es domāju, ok, pākstīšos. Bet, kad es sāku runāt, man kaut kā likās, vairāk ir jāciena, tomēr sanākuši un vairāk vai mazāk profesionālā režīmā. Tieši tāpēc visi klausījās Emīlu, nevis mani. Emīlu arī neviens neklausījās. Paldies Edmundam, paldies Emīlam, tālāk lūdzu dari to, ko tu proti. Ar ko sākam? Ilmārs. Ar mums kopā Terminators. Ilmārs Labuts, un, ja Terminators to parasti saka I'll be back, tad kur tu būsi, kādā formātā, lai mēs tevi nepazaudējam no futbola pastāsta, vai tu bīdīsi prom Žigājeva no viņa amata, jo ielūksta tomēr, vai kādi citi plāni? Tagad esmu pārņēmis jaunu stafeti, trenēju bērnus. Cik vecus trenēsi? Vai iesi pa vecumiem uz augšu līdz pieaugušo futbolam vai tikai mazos? Pagaidām 10 gadu. Ok, es sāku no otras puses, bet par šodienu, par šo pēdējo spēli, par to, ko klubs to bija sagatavojis, šīs brīnišķīgās atvadas, vai bija asariņa acīs, un es tagad 100 jautājumus vienā, kā bija nospēlētā 7 minūtes vai 6 minūtes, vai nebija baila, ka kaut ko iegāzīsi savā atvadu spēlē? Laikam, ka iegāzīšu, laikam nē. 7 minūtes bija par īsu, protams, bet jautājumu trenerim. Protams, paldies ordenim, paldies par atbalstu. Jūs vienkārši esat top, tāpēc mēs te esam, mēs nākam pēc emocijām, un vislabākās emocijas futbolā esat jūs. Paldies jums liels! Vēl vienu jautājumu Ilmāram, tomēr. Pasaki kaut kādus top 2, top 3 spilgtākos brīžus Livola PPK ģimenē. Tas var nav obligāti uzvarēts mačs, kaut kāda epizode, kas tev ir prātā visvairāk. Nesaki, ka viss patika, ka viss bija forši, kaut kādus top momentus šajā laikā. Pateikšu atkal, ka viss patika. Un, kā jau minēju, ka nākamais pēc emocijām un jebkura diena, jebkurš moments, ka jūs nākat, ka jūs mūs atbalstat, tas ir top. Viss daudz, kas ir piedzīvots, un džekiem, to, ko jūs nākat, tā ir liels atbalsts un liels emocijas. Arī maziem bērniem viņi skatās, un tas ir izaugums Latvijas futbolā, kurā gadījumā. Tā kā liels paldies par ordenim un Livola PPK! Un ar mums kopā Ventspils nodevējs Jurijs Žigājevs. Pieveicāt JFK Ventspils komandu ar lielām tradīcijām. Komandu, kas šogad nebija zaudējusi nereizi zemākām komandām par 5. vietu, tikai top komandām. Jūs to paveicāt. Kādas sajūtas kluba prezidentam, vai var uzsist uz pleca komandai un arī komandas galvenajam trenerim? Protams, beigās šī spēle man personīgi likās vairāk tāda kā izsaukuma zīme visai sezonai. Liels prieks, es godīgi negaidīju, ka jūs būsiet vairāk par 300. Tāpēc liels jums paldies, kā vienmēr, jo intriga nomira šodien vienos, kad Olaine uzvarēja Rēzekni, un skaidrs bija, ka mēs esam 7. Es pat tā čatā ierakstīju, gribu, lai Rēzekne uzvar, lai ir arī sportiskais, bet treneris labi pastrādāja pirms spēles, pateica, ka te ne par 3 punktiem, bet par kopējo sajūtu, par attieksmi, un džeki nocīnījās. Prieks bija šodien vispār šeit atrasties šajā tādā drēgnā laikā, bet Aivars pastrādāja, mūsu draugi atnāca pastrādāja, un paldies spēlētājiem, ka šobrīd stāvam un varam smaidīt.
Vēl viens jautājums. Pagājušajā gadā jums bija tas melnais rudens, kad iekritāt baigajā krīzē, bija labs sākums, tad bija ļoti vājas beigas. Vai tu kā kluba prezidents esi priecīgs, ka šogad, manuprāt, mazliet maigi sakot, līdzvērtīgāk to visu sezonu un no sākuma līdz galam savā līmenī atradāties? Jā, tas ir plus, ka bez tādiem lieliem kritumiem un punktu mums šogad ir pa cik vairāk? Pa 4 vairāk, 1 pozīcija augstāk, progress ir, bet, es domāju, ka arī Māris neļaus samelot, ka 5 punkti, ka ar tādu sastāvu, tādiem spēlētājiem, un arī jūs visi redzējāt, visi spēles pret Mariners, Ogri, Albertu, tur pirmā spēle varbūt mazāk. Neesam mēs 7. vietas komanda pēc visa, bet tas ir signāls mums, vadībai, man, Mārim, Kristiānam, visiem, ka mums kaut kā jāatrod iespēja vairāk strādāt, jo es domāju, ja mēs strādātu tāpat kā pārējās komandas, meistarības ziņā mēs neesam vājāki kā minimums. Tāpēc vienalga man kaut kā tā sēž dziļi kaut kur. Es saprotu, ka tā var būt mūsu vieta, bet gribētos labāk, un man ir sajūta, ka arī varētu labāk. Un pēdējais prezidenta kungam vai šiem sanākušiem cilvēkiem vai arī kaut kādu mazo solījumu par nākamo gadu, ka vispār jūs esat, jūs strādājat un jūs cīnaties par augstākiem mērķiem. Kaus ir mūsu! Ralfs šodien daudz jautājumu jau uzdeva. Šis ir mūsu mazais influenceris. Paldies pirmkārt tev arī par to, ko tu dari Instagramā. Par tavu jautājumu mēs būsim. Gribās solīt kā minimums kā šogad, un darīsim visu, lai ir labāki apstākļi, un atkal ejam uz priekšu, uz augšu, progresējam, vēl 5 punkti, vēl pāris vietas, un tur jau kādreiz arī, ja skaitīt 8, 7, tur ir numur 1. Tāpēc strādāsim un cerēsim. Jā, vēlreiz redzu Edmundu acīs, ka viņš vairs negrib mani klausīties. Milzīgs jums paldies tiešām par šodienu, par sezonu, par trakajiem izbraukumiem. Kosmos, es nezinu, ar ko mēs to pelnījām, bet paldies jums. Es īstenībā varētu, Jurij, arī 10-15 jautājumus pilnīgi mierīgi. Es vairāk satraucos par cilvēkiem, kuri sestdienu grib arī varbūt mājās vēl pabaudīt. Vai arī ballītē kaut kur ārpus mājām. Māri, es tev tādu neordināru jautājumu. 3. gols, stūra sitiens. Viņiem bija vārdsargu maiņa, uznāca pavisam nepieredzējis jauneklis. Vai bija kaut kāda priekšatteikšana, ka laižam pa taisno no stūra sitienu bumbu? Tā, dzird mani, ja? Nedzird. Pagaidīsim. Gribu palikt te, negribu uz mājām doties vēl. Tā līdz rītam aizdziedās. Tevis, ko sirdi gribu es. Labi, atbildēšu uz jautājumu. Tas no stūriem tā prasība mums ir spēcīgi centrēt uz tuvo stabu. Un tad garajiem spēlētājiem uzdevums ir nočirkāt, ja aizskart bumbu un tad mēģināt uz otro. Šajā gadījumā Rūčs tik spēcīgi uzcentrēja uz to tuvo, ka jaunais puika, tur nokļūdījās, spēļu praksi viņam tik liela nav, bet pēdējā spēle sezonā Ventspils arī iedeva jauniem puikam tur uzspēlēt. Veiksmīgs gols, kas neveicās daudzās spēlēs, šodien iekrita, tā kā, pelnīt uzvaru, es domāju. Mēs sākām ar stūra sitienu, tagad atgriežamies pie loģiskā, iedot tādu vispārējo komentāru par maču. Par spēli bija skaidrs, kā Ventspils spēlē uz pretuzbrukumiem. Viņiem ir spēcīgs uzbrucējs priekšā. Sezonas pirmajā pusē bija tas leģionārs, laikam viņam izbeigusies aizbrauc prom, tad Kaspars Svārups viņa vietā, un bija skaidrs, ka viņi spēlē vienkārši tālo piespēlu uz Smailes uzbrucēju, kurš cenšas saglabāt bumbu un nomest uz otro tempu, un tad uz ātrām pārējām censties saraut mūsu aizsardzību. Tas mums viss bija skaidrs. Bijām viņiem gatavi. No mūsu puses zinājām, ka spēlēsim arī daudz bumbu, jo viņi nespēlē presingā. Viņi, lai realizētu savu uzbrukumu potenciālu un to ideju, kā viņi grib spēlēt, viņiem ir jānosēžās zemu, jādod mums ir iniciatīva un jācenšās uz mūsu kļūdām.
pārvērst to uz ātrām pārējām. Tā kā viss bija pa pretinieku šodien skaidrs un prieks, kad džeki, kas bija laukumā, un arī tie, kas neizgāja laukumā, iedeva šodien to enerģiju, ko vajadzēja, lai tie 3 punkti būtu un uzlikt to ķirsīt uz kūkas sezonas noslēgumā. Paldies! Pēdējais par ballēšanos sezona galā, vai spēlētāji beidzot drīkst atslābt, vai viņi visu sezonas garumā atslāba, un vai šovakar, vai šonakt arī treneri varēs sastapt kādā izklaides vietā? Droši vien jau, kad mēs kā komanda šovakar arī kaut kur pasēdēsim, bet nav tā, ka viņiem būtu aizliegts sezonas laikā kaut ko darīt. Mēs uzticamies visiem, kā nu kuram ar to izdodās, jā, tas lai paliek pie mums, bet tādas lielākās svinības mēs taisīsim 22. novembrī nākamnedēļ, tad arī izziņosim, būs aicināti viens no komunas kopā sanākt uz tādu svinīgāku pasākumu, kādu koncertu, pāris nominācijas, pateiksim viens otram paldies par šo sezonu tajā 22. Tā kā jaunedēļ būs izsūtījums un tad tā kā gaidīsim visus, bet rezervējiet dienas pirmo pusi 22. sestdienā, kad vēl vienu reizi satiksimies, un tad jau tuvāk gada nogalē būs apusējā draudzības spēle, spēlētāji, staffs, fani, miksētās komandās, uzspēlēsim arī turnīru kopā, tā kā, lai nav tā, ka mēs tagad, nezinu, 3 mēnešus neredzamies, bet pietrūks mums jūs, un es domāju, ka jums arī pietrūksim mēs. Tā kā ik pa brīdim būsim kontaktā un runājot par nākamo sezonu, Žiga minēja, jā, tas mūsu mērķis ir ar katru sezonu, ar katru dienu būt labākiem, bet rītā būs diezgan interesants virslīgas noslēgums. Var gadīties, ka nākamgad pirmajā līgā ir Meta, Valmiera, Supernovas, Dublieri, tā kā nākamgad vairs nebūs Jurija tēta komanda, kurai mēs šogad ļoti palīdzējām, bet tāpat viņiem bišķi pa īsu bija, jā, tā kā nākamgad būs jāiesprings 2 tik kā šogad, lai uzlabot. Domā, jā. tā kā jā, būs grūti, ir jāizdara mājasdarbs, tagad nebūs nekāda atpūta un lielā svinēšana, ir daudz darbi jāizdara, kā es izsūtījumā arī teicu, strādājam pie spēlētāja selekcijas, bet visiem vienmēr ir jautājums, ko jūs piedāvājat. Un to arī šodien mēs komandā ģērbtuvē pirms spēles teicām, mēs varam piedāvāt šo atmosfēru, un mēs bijām jums parādā, un izgājām tikai ar vienu domu, iedot jums to pēdējo lielo paldies 3 punktu vērtībā, ja? Tā kā vēlreiz aplausus sev. Visi kopā! Viss! Paldies! Futbolā skaistākais rezultāts ir 3-2. Šodien tas piepildījās ar 3 gūtiem vārtiem Ališu. Paldies, un Aivar ņem krājumos un ej pēc plakātiem. Jā!